13. novembrī Arēnā Rīga notiks šī gada viens no lielākajiem cīņu šoviem, kurā savā starpā cīnīsies Latvijas un Krievijas MMA cīņstoņu komandas. Pasākumu ietvaros notiks arī divas supercīņas un trīs titulu cīņas. Viena no gaidītākajām cīņām būs Latvijas spēka vīra Raiva Vidža otrais uznātiens MMA ringā. Šoreiz viņam pretī stāsies lietuviešu spēka vīrs Julius Zurauskis. Raivis treneris, Latvijas čempions boksā, Kaspars Atmats, atklāja spēku vīru stiprās puses. Stiprākā puse Raivim Vidzim, ko es redzu, tas ir viņa svars, kurš viņš izmantos pie pilniem sitieniem un tajā pašā momentā, ko varētu pateikt arī no spēka vīriem, viņam pamatā ir ļoti liels spēks un to viņš izmantos arī laušanā un žņaukšanā. Arī pats Vidzis, labi pazīstot sevi, atzīst, ka centīsies cīņu beigt pēc iespējas ātrāk. Mans trumps, es domāju, ka šī gadījumā ir tas pats. Mans paša svars un mans spēks. Tāpēc, kad mēs ar treneri spiedīsim uz to, kad cīņu parterī. Jo nostāvēt trīs raundus uz kājām, es domāju, cilvēkam, kam ir 130 kg, ir diezgan pagrūti. Un es domāju, jo ātrāk es nogāzīšu viņu zemē, jo tas būs izdevīgāk un labāk man. Vidzim, šis būs otrais profesionālais MMA mačs. Dobelnieks cīņās bez noteikumiem 2009. Gadā, kad jau pirmajā raundā ar laušanas paņēmienu uzveic Lietuvas kickboks čempionu Vadimu Gridjajevu. Uz jautājumu, kāpēc Vidzis pēc daudz gadiem pavadītiem spēka vīros šobrīd ir redzams rokā ar boksa cimdiem, Raivis ir atklāts. Man tas ir tāds kā hobijs. Uz tituliem, uz čempionu tur... Jostām es nepretendēju, tāpēc, ka daudz cilvēku trenējās gadiem visu mūžu, lai sasniegtu to. Un priekš manis tas ir vairāk tāds kā hobijs, un es domāju, jebkurš vecis kādreiz gribu izmest vilu. Tāpēc šatad reiz pāris gados arī es domāju, ka var izmēģināt savus spēkus arī ringā. Nav noslēpums, ka lielākā daļa cilvēku šobrīd šie cīņu sporti vairāk asociējās ar kaut ko negatīvu un nepatīkumu. Bet kādzīgs pats sportists, tas nebūtu tā nav. Lai cilvēki sāk saprast, ka tas nav tā, ka no malas izskatās, ka tas ir tik nežailīgi vai asinis un vispārējais. Šī gadījumā to mēs rādām cilvēkiem, kad var sevi attīstīt arī šādā veidā, lai var sevi aizstāvēt, lai var aizstāvēt savu ģimeni, savus tuvākos. Tā kā, ir arī tajā pusē, arī gaišā puse un nav tā, ka, teiksim, ir tikai šausmas un asinis. Treniņā ar Aividzi cīkstējās arī Edgars Skrivers, kuriem ir 70 kg, profesionāla ringā aizdīs trīs cīņas, no tām uzvaras gūs divās. Edgars kausies arī Arēnā Rīga. Pārstāvot Latvijas godu, tad pēc cīnīšanās ar Vidzi atzina, tas nebūtu nav viegli. Ar Vidzi ir ļoti smagi cīnīties, kā jau Vidzis. Ir grūtis, ka smags virsū, bet ko jācīnās? Jāgatavojas arēnai un viss jāaizstāv Latvijas gods. Jādomā, noteikti nav daudz, jo iespēja redzēt labākās cīņas savām acīm būs tikai 13. novembrī, sēžot Arēnas Rīga mīkstajos krēslos.